Esiet sveicināti, sporta cienītāji! Podcasts Bufete atgriežas pie saviem skatītājiem un klausītājiem, nu jau ar savu piekto epizodu un ar savu ierasto trijotni, bet šodien pie Jāņa Jančevica, Ingmāra Jurisona un mans Raimonds Rudzāts ciemos arī viesis. Un tā kā šodien daudz runāsim par hokeju, par Rīgas Dinamo un tā arī nosauksim pēc tam mūsu visu prātu Latvijas hokeju visu laiku simbolisko izlasi, tad ciemos pie mums arī hokeju treneris Arts Sābols. Labdien! Bezdarbnieks. Jā, kā viņš mums pateica aizkadrā, nu jau bezdarbnieks, un saprot arī oficiāli gājis šo savu statusu nostiprināt. Jūs man prasījāt, es atbildēju, nu jā, tāda dzīve. Tāda dzīve. Tāpatās bez hokeja tēmām parunāsim arī par tēmu, kuru nevaram apiet un par kuru runā visi un visās malās, par koronavīrus un tā ietekmu uz profesionālo sportu un sportu vispār. Un tā kā Arts arī teorētiski nezin, vai viņš vēl pasaules čempionātā šogad stāvēs uz komandu tiltiņu pie Latvijas izlases vai vispār notiks čempionāts. Tā kā arī šī tēma aktuāla. Bet nu, mūsu lielā tēma šodien, protams, Rīgas Dinamo. Nesen noslēgusies mūsu komandai sezona. Nevisai iepriecinoši tā bijusi ar netiem labākajiem panākumiem un jau kārtējo reizi paliekam bez izslēgšanas spēlēm. Rodas loģisks jautājums, ko mēs no tā varam secināt un ko darīt? Es varu ievadiņu savējo, jā? No savēju ievadiņu. Mēs pirms kādām divām bufetēm, lai mēs saprastu un tie spēles noteikumi. Mēs runājam par Dinamo skatītājiem, ka tas ir labi un forši, ka kaut kas iet, kaut kas neiet. Un tad mēs bijām, nu tā kā mēs neaiztiekam, vai tam vispār Dinamo būtu vai nebūtu. Un ka tagad mēs vispār cenšamies mazāk, kurš cik iemeta, kurš kādu vārdsargu aicināja pirms sezonas. Mēs tagad varam teikt visu, ko mēs domājam par Dinamo, vai vispār vajadzīgs, pareizi, kāpēc jā. Vajadzīgs, kad slēgt, ciko slēgt un viskas jā. Nāk vietā. Jā, lai es zinu, kā tās figūras staigā un kur bandinieks, kur laidnes, jā. Es tikai precizēju informāciju. Jā, nu tas brīvs spēles laukums mums šodien parunāt, ko mēs varam pateikt par Rīgas Dinamo, ko mēs gribam pateikt un kas mums liekas būtiski. Jā, nu tāds jau iekars un jau ieslēdzies šajā tēmā. Tu esi par ko? Mums, nē, pagaid, pirms es esmu par ko. Tas viens viedoklis ir, ka ir saindēts politisks Krievijas maigās varas instruments, Un ka teoretiski tādām nebūtu vieta Latvijā. Pareizi? Ir arī tāds viedoklis. Arts Kāds ir tavs viedoklis? Nu, te ir jāskatās, ja mēs sākam ar mani. Ja es sākam ar tevi. Runāt, ja. Ir plus un mīnus, kā kurai lietai plusi, manuprāt, arī būtiski. Un skar tādu kopējo Latvijas hokeju tautsaimniecību, ja varam tā teikt. Amatieru hokejs uzplaucis Rīgas Dinamo ietekmē. Paši varbūt mēs neviens laikam amatieru hokeju aktīvi nedarbojamies. Es ne. Bet ja parunājam ar cilvēkiem, kas ikdienā ar šos amatieru hokeju tīrums, piemēram, es esmu runājis ar entuziastu hokeju līgas vadītāju Robertu Pļāvē izveidotāju, viņš teica, nu šis komandu skaits, šī amatieru vēlme spēlēt, viņš tur redz kā lielāko sakni Rīgas Dinamo. Un tā ir pozitīva lieta. Cilvēki grib spēlēt hokeju, nenoliedzam pozitīva Check. Lieta. Check. Hokeja inventāra bizneses arī uzplaucis Rīgas Dinamo ietekmē, runāju ar hokeja pasaules īpašnieku Silovnieku kungu. Arī viņš teica nesalīdzināmi lielāka interese no dažādām vecuma grupām par hokeju, pateicoties tam, ka nu jau vairāk kā 10 gadus ir Rīgas Dinamo. Check. Vienīgā komanda, ko skatās šobrīd, par to runājām pāris epizodes iepriekš, Latvijas sportā nevaram nosaukt alternatīvu komandu, kurai tāda TV reitinga, kur tik daudz cilvēku tribīnēs, atkal. Check. Rīgas Dinamo. Jūs arī var likt punktu. Jūs atbildējāt. Yeah. Man ir vēl ceturtais punkts. Latvijas spēlētājiem teicam iespējas saņemt vairāk, nekā viņiem būtu citkārt iespējas saņemt, nu tieši nopelnīt vairāk. Un spēlēt augstākā līmenī lielai daļai, nekā viņi to darītu un darīja. Pirms bija tāds Rīgas Dinamo. Muļķību to noliekt? Check. Nebūtu godīgi to noliekt. Mani pirmie plusi. Ir vēl kāds? Par Rīgas Dinamo. Bet ja tev iedot tās lielās šķēres, vai tu nogriez? Nu, tev ir var vienalga, nezinu, spēle. Nu, varbūt tad izējam cauri mīnusiem. Labi, izējam cauri mīnusiem. Un tad griežam Jā. Vai negriežam. Nu, ja mēs par tādu komandas racionālās pastāvēšanas argumentu, es viņu nu, pēc tādiem profesionālā sporta kanoniem neredz itin nemaz. Kapitāls tiek gūts citā valstī. Un pat, ja pastāvēt uz mūsu kādas valsts dotācija, tāpat tās, es teiktu, ka tā nav
racionāla eksistence un profesionālais sports tā, tam tā nevajadzētu būvēties. Nav to sports vispār garām, ir, teiksim, šeit rallies. Daudz sporta mums ir garām tādā ziņā. Tu, ko darīsim, slēdzam viss iet, visi slikti. Brooklyn's Nets, un nerunājot tur par Paris Saint-Germain, no tur kapitāls netiek gūts Alibabai nekāda ne New Yorka. Ne, protams, jā, piemēri ir daži nedažādi. Bet Alibaba nerosina savā galvā visādas domas par to, kā viņam nepatīk mazie stulbie kaimiņi, kuros viņa gribētu atgriezt atkal savā ciešajā paspārnē. Nu, tas saraksts cik garš. Man vēl ir. Jā, man jā vēl labi, labi. Bet jūs tagad divi tā runāsiet. Nu, Ingmāri. Vārts Ingmāro. Ingmāri. Nē, es domāju, Arts, tad pateiks vēl trīs plusus. Jūs tātad četras, Raimonds, četras knapēs un matiem pievilku. Nu, es pievilku četras plusus. Ir mums plusus, ko saukt? Kas mums vēl ir plusus? Nu, lai būtu Dinamo tāds vispār. Nu, turpinies jau šeit kāds ciemiņš. Es klausos. Jūs gribētu tagad teikt, ka... Vienkārši ciemiņš. Ingmāri pie plusiem. Nē, es palikšu pie tajiem plusiem. Mēs par to mīnusiem runāsim. Tad... Es jau sāku. Labi, pie mīnusiem. Netrūks tādu Latvijas izlases kandidātu spēlētu aktīvu, kur labprātāk spēlē ārzemēs un par mazāku naudu, lai vien ieriept Rīgas Dinamo vadībai. Kulāri sarunās tādi spēlētāji. Piemēram. Daudz mums zinā, mīn es saukšu konkrētus, lai neuzticētu. Netic. Kolējoties par līgumu, Bukarts. Šis tas Bukarts viens tiek minēts kā viens no viņiem, Roberts. Nu, nemāku teikt, labi, es nezinu cipars, ne tur, ne vienā, ne otrā pusē, cik godīgi. Kolējoties bet, nu... par līgumu, ir izskanējuši šādi tādi pārmetumi spēlētāju virzienā, kad, ko tu te iedomājies no sevis, tāpat tu nekur citur nebūtu vajadzīgs, nevienam pat tādu nu, bet tas nav. Ir, jā, tas ir, darbu. Bet tas daudziem, ir loģiski, tā uzskatījām, daudziem, tas jau ne tikai tā, spēlētiem, tā ir. Jā, tā ir. Daudziem tā ir motivācija nespēlēt. Nu, šādā ziņā. Teiksim, tā runāsim par to, ka nav varbūt tā labākā un auglīgākā kultūra, kā vadīt komandu un kā, jā, kā veidot sastāvu. Būtisks manā skatījumā mīnus. Kulāros varbūt vēl ir kaut kādi spēlētāji, kurus nebūtu prātīgi iznest publiski, lai ar cerību, ka viņi pēc tam nākotnē vēl kādu informāciju iznesīs. Latvijas izlases rezultāti nav uzlabojušies nu, tādā ilgtermiņā. Mēs neredzam nekādu baigo izaugsmu Latvijas izlases pasaules čempionātos vai pat olimpiskajās spēlēs sasniegt kaut ko vairāk kopš mums Dinamo ir kopš 2008. Gada, nu jau 2020. Dinamika nav. Cita lieta emocionālais konteksts, arts te varētu labi iestarpināties, nu ja kādreiz jūs, kad tu vēl spēlēji braucāt ar lielu, emocionālo tādu vilkmu uz Latvijas izlases satikt čoms, ar kuriem kopā varbūt visu sezonu nav sanācis spēlēt, un sajust to atmosfēru, ko dod Latvijas hokeja līdzitējs, tās pašas izpārdotās spēles Rīgas sporta pilī, nu būtu tajā hokeja bumā iekšā. Tagad savā ziņā šie spēlētāji dabū un attēsties gan to publikas intereses, gan to atmosfēru, gan spēlēšanu kopā ar saviem džekiem Rīgas Dinamo, kas, nu, kas ir veicinājis to, ka paliek, ir gadi, kad ir grūtāk nokomplektēt izlases sastāvu atteikumu, paliek vairāk no labu līmeņa spēlētājiem. Ja mēs skatāmies to posmu līdz 2008. Gadam, un pēc 2008. Mēs paiet cauri gadiem un publikācijām un sastāviem, tad šī aina to iezīmē. Nu, pēdējos gados gan uz labo pusi atkal izlases kandidāti īpatsvars Dinamo mazinājies, līdz ar to atkal varbūt tas entuziasms lielāks. Un aicinājumu nejaukt sportu ar politiku Dinamo kontekstā, ko Dinamo vadība arī mīl izcelt, manuprāt, vienmēr kaitinoši. Kaut vai atceramies piemēru, kad Ozo ar savu kreklu ar 8. Numuru bija izlikts pa visiem Rīgas afišu stabiem ar uzrakstu par labu hokeju, kas diezgan ļoti sakrit ar pirms saimas vēlēšanām ar partijas par labu Latviju. Reklāmas kampaņa viņiem arī 8. Saraksts bija vēlēšanās. Nu, tas tāds piemērs, kas toreiz pašu Sandu Ozoliņu ļoti, ļoti saniknoja, viņš par viņu uzzināja nebūdams Latvijā, un tad, kad ieradās Rīgā, tad jau mazliet tas tvaiks bija nogājis, un varbūt nenotika kādas asākas kustības viņa darba devēja virzienā. Nu, tā kā, nu, te mani mīnus, kāds grib Ingmārs piebilst kaut ko. Tu teici, ka pēc mīnusiem tu pateiksi par tām lielajām šķērēm? Pag, es vēl dodies pēc citiem runāt, es man vienam visus podcastu būšu jāizvelk. Nē, nu lielās līnijās jau tu ieskatēnē. Pa plusiem, es iedomājos, no, tomēr ir bērni jauniešiem, ir kur atnākt un paskatīties tādu hokeju varbūt ar
ar kaut kādu startautisku pieskaņu un ir varbūt iespēja redzēt kaut ko, uz ko tiekties, ja ne varbūt tajā izpildījumā, par ko mēs te pie mīnusiem runājam, tad tie ir sportiski, es domāju, ka tas varētu būt zināms motivators, izaicinātājs un noteiksim, uz ko skatīties un uz ko tiekties. Par mīnusiem, jā, nu mans lielais mīnus, es vienkārši cilvēks, es skatos, klausos ziņas un man vienkārši neiet kopā tas, ka kur šim projektam ir tā kā, manuprāt, jābūt projektam loģiskam. Nē, nu jābūt loģiskam un es īsti neredzu Latvijas mūsu finansiālajos apstākļos, mūsu sportiskajos īsti nu, nekāda loģika tam. Tas pats, kas būtu jums basketbola, būtu Eirolīgas klubs un basketbola sistēma būtu tādās pašās auzās, kāda viņa ir šobrīd. Nu, mēs nevaram sākt ar lielo spēcīgo, jaudīgo klubu, ja tālāk ir tālāk, nu, tās kājas ir normāli. Nu, mēs zinām, ka ja tās kājas aug, nevaram teikt Arābu šeiham vai vēl kādam, tās aug konkrēti Krievijā un Krievijas nostāja daudzos jautājumos, kas attiecās uz Latviju, latviešiem un vispār mazajām valstīm, kas atļāvās kādreiz kaut kur no viņiem mazliet pakāpties tālāk. Līdz ar to man tas tādā ziņā ir kaut kur iekšēji grūti pārvarā. Mēs vēl esam dzimis 70. Es vēl gājis cauri Atmodas laikam. Man vēl tur ir kaut kāda tāda tās nostaļģijas un tas skatījums uz lietām. Un es Latvijas izlases skatos ar lielāko prieku. Man tiešām patīk skatīties laba līmeņa hokeju. Bet Dinamo man īsti nav emocionāls piesaistis. Man ir jāpiespiežās tad, kad man profesionālai pienākumi to prasa. Un tas tā godīgi var pateikt. Griezt vai negriezt, nu tā. Kanālu var pārslēgt, ir iespēja. Jā, nu to viņš ir izmantot. Es jau nav stāju, ka mums tagad ir jāiet un jāuzspridzina arēna ar Savicki un nedod Dievs vēl ārti tur iekšā. Bet, nē, bet tu biji tagad galvenais redaktors vienīgajā vai nopietnākajā žurnālā. Kā tur tā vieta Dinamo atspoguļot, neatspoguļot tur? Nu, man nostāja bija zinām arī Jurim Savickim, un tieši tādā veidā mums šos 6 gadus bija noliegts gan treneriem, gan arī spēlētājiem kontaktēties ar mums. Nu, tie, kas tā kā uzskatīja, ka paši ir spēja pieņemt savus lēmumus, vai arī tas notika ārpus sezonas ietvariem, kā piemēram, pirms Soči olimpiskajām spēlēm ar Sandu Ozoliņu. Mēs runājām pirmajā dienā pēc tam, kad bija iestājies Lokas, teiksim, kad viņš bija kļūst par izlases spēlētāju no Dinamo spēlētāja. Tieši tas notika pirmajā dienā, tāpēc mēs žurnālu izdevām mazliet vēlāk. Par Dinamo rakstīt tas netraucēja. Viens no tie... Kāds Lokas, kur tagad stāsts līgums, viņam netika pārtrauks, ja viņš brauc uz Soči? Nē, tur bija stāsts par izlašu Lokas, ir, es saprotu, Lokas var būt tā 30. aprīlis spēlētēm beidzas līgums un pirmajā mājā viņš... sāks Lokas. Nē, viņš bija izlases nometnē pirmā dienu un tajā brīdī... Tā bet uz to brīdi viņam netiek pārtrauks Dinamo līgums. Tehnisks neans, bet jebkurā gadījumā tas arī no viņa paša puses bija, varēja just, ka tas ir tāds, psiholoģiski būtu saprotamāk to darīt tajā brīdī. Vai tu griezi nost Dinamo? Vai es šobrīd griežu nost Dinamo? Jā. Tev ir vara, vai tu griezi? Tas, ka man nav simpātija, nenozīmē, ka es tagad griezt nost. Nē, es droši vien, ka negriezt nost. Raimond? Nē, nu man nav varas, un man nedrīkst tāda būt vara griezt Rīgas Dinamo. Tev ir jautājums par to drīzāk, kas tad, ko mēs, nu, tavs pluss, mīnuses neesmu dzirdējis. Man jau bija, mēs bijām runājuši atkal, mēs vēl kādu brīdi tā Artim nelaidīsim klāt. Es teicu, ka es piekrītu, ka tas ir maigās varas produkts. Un es piekrītu, kā es zinu, no kurienes nauda nāk, un kurā līgā spēlē un tā tālāk un tā projām. Bet es tikpat labi diezgan daudz, vai Artis pieminēja autosportus, ja slavenākos gan Nacionālās basketbola asociācijas klubus, kur nāk ienākumi, par ko tiek pirti klubi un dod dabu, ka viņi pēc tam pelna, tie pēc tam pelna. Bet nē, es negriežu nekādā gadījumā. Mūsu valsts atrodas tur, kur tā atrodas, un šāda līmeņa hokeju ir iespējams redzēt. Bez tiem plus... Es jau piekrītu, ko es runāju, tā jau ir visa taisnība. Bet nu, es neesmu tas, kas liedz gan bērniem jauniešiem iet skatīties, gan arī dēļ tā iet un trenēties.
Un es tas, kas paliek, ko es ceru, ka tur laikam Artis visvairāk mums turēs pastāstīt. Pats galvenais, es neredzu, kas notiek ar Latvijas hokeju, ja nav Rīgas Dinamo, un tas, ka Latvijas izlase daudz agrāk vai daudz tuvāk šim rezultātam vai tālāk, ka tai, es neredzu, kur nav runa par to, kur varētu krist vai nekrist Latvijas izlase. Ne, te mēs atrodamies, tas kapitāls ir, nerunājot par pasaules kapitālu. Nu, sorry. Spēlē hokeju, un man liekas, jūs jau atbildējāt. Mans darbs vienmēr bija saistīts ar skatītēm šādu vai citādāk. Gan sporta zālēs, gan domājot pie televizora ekrāniem. To mēs tam izrunājuši. Nu, tuvu nav. Nu, tad uz to modi, ja nav Rīgas Dinamo, tuvu tam, ka komandu profesionālais sporta veids lielā mērā beidzās Latvijā. Nav īsti. Nu, tā es to saredzu. Nu, labi, mēs te trīs vienojāmies, ka mēs tur saskatām maigās svaras pazīmes Artī no tavām pozīcijām. Daudz sezonas Dinamo, kā asistents treneris, gan es bijis galvenais. Kas tev par šo visu sakāms? Tagad pateik, ka tas nav vajadzība būt diezgan jocīgi. Nu, tāpēc es to neteiktu. Tāpēc, zini kā, viss nāk un aiziet tām un sāks viss no galas. Sāksies vai nesāksies. Mūsu kopstās ir Dinamo vēl kādreiz, to es nezinu. Bet pateik, ka tas nav vajadzīgs, es loģiski, ka to neteikšu. Un, jā, kas no tā mainīsies? Ar lielāku deksmu brauks uz izlasi, vai tie spēlētāji būs meistrīgāki? Nu, varbūt kaut kāda... Citiem tiks remdināt latviešu skaudību, ka jā, tur nenoliekšu, ka daļa spēlētu vai tie spēlētāji un arī laikā, kad pirms sākumos Dinamo, kad es biju galvenais, es nenoliekšu, man būtu grēk žēloties un spēlētājiem absolūti nebūtu grēk žēloties, tas teikšu to skaudību, ka viņā nekur Eiropā tādu naudu nenopelnītu. Tas ir fakts. Tas ir fakts un to neviens nenoliks vai ne, bet daļa tāpēc likvidē Dinamo, arī cilvēki nāk skatās, it sevišķi sākumā, kad Tā spēle visa bija konkrēti spējīgāka un vēl 3-4 gadā, kad es pēdējais biju galvenais, ka mums tur skatītāji labi nāca, vai ne? Un maigā vara, nu, es jau teicu, un to jebkur jautājumu var skatīties no vienas, no otras puses, kaut kur kā kurš to uztver, protams, kaut kur jau, kā saka, tem, var arī tā skatīties, bet laikā mēs esam tik principiāli uz visu, ka mēs tagad būsim neatkarīgi un neāns jau piemanē. Nu, mēs esam te Krievijā blakus. Neviens nesaka, ka viņai ir jāklanās tur, teiksim tā, bet jāmāk sadzīvot jebkurā laikā un vien neatkarīgi, kā kaut satelīts mēs nespēsim dzīvot. Un tad jau, ja mēs esam tik principiāli, nu, tad atsakamies no gāzes vispār. Nu, mums tad šitā sliktā gāze ir Krieva, visa gāze mums ir. Mēs sildamies visu buržuju krāsnes iekšā un tad mēs būsim pilnīgi principiāli. Nē. Visam nē. Bet mēs maksājam par to gāzi kaut nu, ko. Neko netirgosim, viņiem arī tā ir viņa nauda. Nu, tad vispār griezīsim nost visu. Nu, tas es negribu tajā nemaz iesaistīties kaut kādā tādā diskusijā, vai ne, jo nu, vaig vai nevaig. Es tur esmu bijis, es tur nezinu, kas būs tālāk. Es pietiekoši daudz tur bijis, bet strādājas kā, un es tagad teikšu, nē, to nevaig. Tad būs liekuļoši vai muļķīgi no manas puses. Tad es, protams, teikšu, ka to vaig. Bet tev ir psiholoģisks komforts par to, nu, teiksim, par visiem šiem jautājumiem. Tu pats zini, par ko runā. Komforts, es saprotu, nu, tu pasprūk kaut kur tas galvā, kaut kur dažkārt ir, nu, bet tas ir vairāk tāds emocionāls dabas jautājums, es domāju. Imār, tu zini, ka tas nav tagad radies jautājums. Tas manī ir bijis 15 gadus. Kāds ir bijis psiholoģiskais komforts strādājot... Medijām uzņēmumos. Un es par sevi uzreiz varu pateikt, kāds Jāni Jančevits bija psiholoģiskais komforts strādājot Latvijas neatkarīgajā televīzijā. Es salīdzinu, pietiekam vienādi. Es varu pirmais atbildēt. Es par sevi atbildu, nu es apzinājos tādu, man nebija. Man uz Latvijas televīziju neaicināja, es strādāju Latvijas neatkarīgajā televīzijā. Ja mēs ietu detaļās, cik bieži iejaucās redakcionālajā darbā, es nesajūtu. Ka man vai Andrejs Ēģis vai kāds cits iejauktos manā redakcionālajā darbā, bet tas kāds, kurā brīdī, turklāt tam LNT tie īpašnieki bija, ojojoj, es pat nerunāju par tiem oficiālajiem. Vai tu nekad neaizdomājies strādājot medijām uzņēmumos? Aizdomājos, es tev atteiktu tieši to pašu, arī man nevienu reizi neviens vārds nav likts nerakstīt, nerakstīt, līdz ar to tas nevienā brīdī neiegūl tādu, neeskalējās tik tālu, kam būtu jāpieņem lēmumus turpināt vai pārtraukt, fonu apzinājos vienmēr, loģiski, nenoteicu to, jo no sportavīzes pievienojās medijām brīdī, kad es, nu, Teiksim, tas bija process, kurā man nebija vispār nekādas teikšanas. Man būtu teikšana varbūt pēdējos gados, ja es kaut ko gribētu darīt personiski.
Nu, tad, kad kaut kāds brīdis pienāca, es to personiski arī izdarīju, bet jā, piekrītu paralēlas ļoti pareizi, tieši tāpēc es arī saku, ka es neuzstādu šobrīd uz Dinamo slēgšanu kā projektu, es vienkārši saku, ka man personiski emocionāli ir, nu, zināmas pretrunas. Ja es droši vien būtu no iekšpuses un tas būtu mans kaut kādā mērā profesionālās izaugsmas izdzīvošanas un tāds jautājums, Es nesākšu tagad stāstīt, ka es būtu baigais baltais pūkainais un, te, un jebkurā brīdī jau pirmajā minūtē iziet pa durvīm, uzkāpt uz savu skrējriteņu. Tev ir? Nu, tas būtu Jā. Salīdzinoši vai braukt mājās ar, ar mašīnu vai ar divriteņu. Šajā gadījumā droši vien, ka es skatītos kaut kā no savām pozīcijām arī. Jā, protams, jā, es nenolieku. Mārts jau teica, viņš, tad, kad es jau pastrādāju, tad, kad es jau kaut kas kļūtu, tad es sapratu, ka es tagad varu pats. Nu, te jau tādā bija, nu, tā kā, ko mēs te liekuļojam. Nu. Labi, man liekas, ka, ja jūs piekrītat, šo mēs būtu beiguši nevis tēmu, bet, ja mēs varētu no tā pāriet kāds Artim sajūts, man sajūts Ingmaram Raimondam, Bet to gan tu varētu pateikt, bez nula liekuļošanas, ja mēs varam iedomāties. Ja nav Dinamo, kas notiek 10 gadu laikā, nevis rīt vai parīt, ar Latvijas hokeju un Latvijas izlases? No šī brīža? Jā, no marta vidus. Es domāju, tas pats, kas bija pirms Dinamo. Nu, tur meklēt tautu darbu ārzemēs, kaut kur aizbraukt, kaut kur spēlēt, kāds varbūt pāris cilvēku, varbūt dabūt darbu KHL pārējā kaut kur Eiropā. Jo mēs ar Raimondu strīdējāmies par to. Es uzskatīju, ka skaidrs, ka 90. Gadu vidū gāja veda tēti mammas trenēties bērnus tāpēc, ka vēl atcerējās PSRS, tāpēc, ka 96. Gadā Stanley Kaus Denveris pilsētā, Tāpēc, ka Irbe Mūris pamatā Kalifornijā un arī Karolīnā, tad Sergejs Žoltoks spēlēja ar ļoti lielu spēļu skaitu, vēl pievērsīsimies. Tā bija PSRS aste. Skaits, ka kādu laiku vēl vestu, es tiešām neredzu. Ne, tev es... vajag būt reālam varonim, uz kuru pēc kā tiekties, Jā. Nevis kaut kādām PlayStation vai tikai virtuālēm, kur tu... Es neredzu to nākamo, nenākamo... Teodoru, nenākamo Rudolfu, īsti nenākamo Elvi. Nu, viņi šeit arī nav izauguši, bet tas, ka viņi ir sākuši visu savas gaidas šeit, katram no mūsu NHL šobrīd spēlējušiem, tas stāds ir savs, un neba viņi visi izaug šeit un aizbrauc uz no šeins uz NHL, bet tas, ka viņi sāka šeit, tas ir nenoliedzam. Un te ir tas, ko tu saki, varbūt tur tas Rudolfs, Teodors vai Zemgus nākamais, vai ko esi pieminējis, Elvis, Matīs nesāks savas gaitas, un tāpēc, bet, ka tas hokejs nebūs tik populārs. Ar tu uzskati, ka Latvijas hokeja pozīcijas nav tā jau tik stabils un, teiksim, tā tik iekodēts Latvijā, ka ir Dinamo, nav Dinamo, tāpat tās vedīs uz hokeju. Nu, tu tur redzi, ka tas Dinamo ir tāds vitāls svarīgs, lai arī mums būtu nākamie Elvi. Es domāju, ka jā, jo nu, tāpat tā kā es teicu, viņš vakarā... Var aiziet uz hālu un klātienē redzēt. Loģiski, protams, ka prasās pirmkārt tev cilvēks iet uz hālē, gūt pozitīvas emocijas. Protams, tā tad vajag uzvaras, vai ne? Un arī tam bērnam mūsēji uzvarēja, mūsēji es gribu būt tur Dārziņš, es gribu būt, nezinu, Redliks, vai es varu gribu būt Salaks šobrīd. Un kā mums ir tām pozitīvām emocijām Dinamo sakarā? Nu, šobrīd viņas nav, vai ir ļoti maz. Bet tas neietekmē to, ka tur tagad tas pasliktinās Latvijas izlases sniegumu. Nē, tas 73. Gadā dzimušie cilvēki ir PSRS. 1900. Jā. Arī dzīvojuši PSRS. Mēs esam, es no sirds vienmēr es domāju, tā ir tāda PSRS palieka. Anglijas premjerlīgā, es nezinu, 50-60% nav pirmajā desmitniekā spēlējuši. Viņiem iet skatīties uz citām lietām, uz cīņu laukumā un tā tālāk un tā projām. Un Zabramoviča Čels arī iet skatīties pilnas stadions. Neskatoties uz tad, kad ir zaudējumi un tā tālāk un tā projām. Bet tur arī premjerlīgā, protams, ir, manuprāt, mazākajiem ir 15-20 labi kā aizņēmums. Nu, viņi iet un skatās. Iet liels skaits skatīties. Mums jau pierāda, nu labi spēlējiet basketbolu. Nu, tagad ir... Man tagad par to basketbolu tik uzmanīgi. Es nesaukšu vārdā. Mums ir basketbolā klubi, kas starptautiskajā Latvijas-Igaunijas līgā ir ar ļoti maz zaudējumiem. Un 500 skatītājiem vidēji spēlē. Apmēram plus mīnus, lai tur man atkal nav jāiesā.
Tā jau ir atbilde, bet viņi iet skatīties uz tiem varoņiem, viņi iet uz cīņu. Labi, mums sanāca, mēs esam sarunājuši, es vismaz noklausījos, kāds to sezonu izpreparēja ar vārtsargiem, ar uzbrucēju, varbūt pātru pa vēlu aizlaidu un tā tālāk un tā projām. Bet tur jau es neparedzu, ka ļoti daudz pēkšņi mēs būsim regulāri play-offā, kad arī viens Dinamo treneris pirms sezonas esot domājis, ka diez kam ir jānotiek, lai mēs nebūtu play-offā. Bet nu, tas cits stāsts, jā. nu, iet, bet man liekas fenomeni piekrītu tam, kā kaut vai arts aprakstīt to sezonu, ja nekļūdos 5000 vidēji spēlē. Futbolā, basketbolā, Latvijas čempionātā hokejā vai Nē, to jau pie saviem pusiem laikam varētu būt. Jā, par divām. Vienu brīdi bija pirmā pēdējā vieta Eiropā. Nē, saprot, visi jau, protams, varētu teikt, vai viss, davai tas bija rusisms, aiziet. Jā. Izformēsim Dinamo, tūlīt visi tie spēlētāji būs tagad Latvijas līgā, mums būs baigais čemps, visi ies uz augšu, bet tas nekad dzīvē nenotiks. Tas iet roku rokā ar valsts rocību, ka tie klubi būs stabili, spēcīgi. Nu, uzradās pagājušajā gadā pēdējā brīdī Olimps. Cik ilgi viņš dzīvos, neviens to nezin. Nu, parādījās Daugavpils. Jā, tā līga var būt tikai puspersonāla, tā kā Dānijā bija. Un būtu superīgi, ja būtu katrā lielajā pilsētā, kurā ir augstskola, Tur būtu savu komandu, kas iet, kur gados jauni tie čaļi, kas tagad beidz spēlē, teiksim, MHL, viņš nospēlēs 3 sezonas, viņš ir pāraudzis visu, no kuriem viņš brauks no tāda MHL, kur viņš tur kādam Zviedrijās, nerunāja pa SHL, Alsvenskā, kāds viņu ļoti ņems, tikai ja sarunās savu galiem kaut kur, un arī uz pārbaudas laiku, un savu pierādīs, tā varēs tur kaut kur spēlēt, bet tie, kas beidz, viņi tur beidz, tu, tev pirmkārt, tev kā saka, tā dzīve turpinās un maksimums, ja to paveiksies tā karjera līdz, tas ir maksimums 40 gadiem, nu, es tur nesaku fenomenis tālāk, vai ne. Tad reku viņi tur spēlēt Valmierā, Daugavpilī, Liepājā, Ventspilī būtu virslīgas komandas, pusprofesionāls, kur čaļi spēlētu, mācītos, nu, un beigtu mācīties, nu, nespēlēt tik labi, lai kaut kur aizbraukt, bet tev būtu izglītība un, kā saka, tu nebūtu nepapildināt vienkārši šie spēlētāji, kas ir gribējuši kļūt, bet nav kļūši, izglītības nav un kur tālāk. Nu, nebūs mums tā līga nekad suprīga. Un arī no tās līgas, kad tur būs viens, divi spēlētāji, nebūs izlasē, nu būsim godīgi, tur nebūs viss brauks projām. Kāds būs labums? Nu, mums ir Latvijas čempionātā, būs tie paši pārsimt skatītāji. Jā, bija, savu laiku bija, bet tas jau nebijos pastāvīgas viens sezona kaut kāds uzplaukums. Tur sabruka PSRS, tur bija Esamika, Laterne, es tur spēlēja, Kerč spēlēja, tur tie, kas no Pārdaugas gāja, tur bija kaut kāds derbi, Esamika spēlēja pret Niks Briks Sportpilī, 3500 skatītāji, tur bija tur kārtība, vecais Niks Briks bija tur tāds viķeļs laika, vai ne, tur, un mēs tur tāda balniņa privītēm no Esamika, vai ne. Kaut kāda interesa bija, bet tas jau nebija kā no gada uz gada kaut kāda tur pastāvība un tu zini, ka tas čempis būs un viss, nu, reik, mums futbolā tagad nu, pirmo reizi vakar tieši kaut, nu, super ir 10 komandas vismaz, vai ne, nu, tas ir šogad, kas būs nākošgad, tu neviens nezinu, tas ir viss, tie klubi ir tik finansiāli vārgi, tur vienīgais, kas vairāk mazāk ir Liepāja, pat Liepāja, nu, loģiski. Viss, zini, kas notika, metalurgu uztaisīja, smuku, viss superīgi un tam viņš nogrim, ko arī varēja paredzēt. Turpat komanda pat nespēlēja virslīgāko gadu kritārā. Nu, Ventspilī, žēl liela pilsēta, nu, Ventspilī nav virslīgas komandas. Nu, Daugavpilī beidzot sagrabināja, kā es teicu, paldzienu, Valmierā būtu labi, bet tur visur vai kaut kādu finansējumu, tur pašvaldībām un visam kopā, tu nebūs tur kaut kāds tur viens sponsors, kas laika nav tās firmas vai tie uzņēmumi tik liela spēcīga, viņi varētu šādu veidu komandu tur profesionāli balstīt. Un tas varbūt tikai pusprofesionāli. Ja gribētu celt līmeni, Tas pats, kas Dānijā sanāk, ārzemnieks pērku, tiem ārzemniekiem maksā nu, pietiekoši labu naudu. Tur ir divas, kā agrāk, kad es Dānijā divas maiņas ar ārzemnieku, es pat nezinu, tagad neskaties, nu, plus minus jau tas pats labāk, jo tāpat brauc projām, vai tie puikas brauc uz Zviedriju. Visi, kas skološie Zviedrija, pēc tam brauc uz Ameriku. Vai, nu. Un to, ko tu nav jau priekšnoteikumi, ka kāds uz gadu diviem varbūt, ka iedos. Bet vairāk par gadu diviem nedod. Nu, par ko ir stāsts? Tik tik skatītāji. Ja mēs tagad pagriežam 20 gadus, neatkarības 20 gadus, viss jau tā arī bijis. Uzplauks tur kaut kāds klubs 1-2 gadi. Nu, bija interese viesturām, biznesa, piesaistība, bija Rīga 2000. Cik gads viņi bija? Līdz Dinamo. Trīs sezonas. Nu, tas pagaidi jau Baltkrievu vairs nespēlē.
Jā, līdz Dinamo. Tu pasaka, ka Dinamo vainīgs, ka Rīga 2000 pajūk. Bet tas bija, Baltkrievija arī beidzās, tāpēc, ka nu, loģiski tur pietiekoši naudi jāiegūt, kaut kāds prioritāts, interesi mainās. Tas jau tā, nu, šodien man ir garstāvoks, šodien esmu. Nu, tur... Un cik tāds Baltkrievija jāuzspēlē? Nu, Ķirsona mazdēls, nu, loģiski, hokejs nu, mazdēls izauga, kļūst, nekļūst, aizbrauc, nu, interesi pazuda, nu. Bet tas normāli, viņam jāapsūda nepārmet. Kā es gribu, tā es tērē savu naudu. Tas nozīmē, ka mēs esam tam nolemti. Mēs savā tas valstī jau, reāli nevaram izveidot nevienu ambiciozu projektu sportā pēc definīcijas. Rekli ir viens ambiciozs projekts, kurš jūs sakiet, ir slikts. Nē, nē, jo, nu, es saku, tāpēc... mēs ne, tas, ne, tas, tas nav mūsu valstī izveidots tā palē. Nu, nē, nevaram. Bet tur nav naudas, nav priekšnotiekumu. Okay. Nu, nav. Tāpēc bet mēs jau redzam, vienkārši, nu, labi, nē, nevaram. Nekas neliecina, ka citos sporta veidos mēs varētu. Ingmār, tu par Latvijas ērgļiem basketbolā zini vairāk par mani. Tu par dažādiem futboliem, nu rakst, tu zini vairāk par mani. Kur, es neaiztieku handbolus, rokasbumbas, volejbolus, florbolus. Nav priekšnotiekumu. Dānija, piedod pārdos, ir laikam ekonomiski spēcīgāk valsts par Latviju un lielāku, vai ne? Ja tu ņem hokeju izlases, Dāņu, cik tur ir no Dāņu čempionāta? Viens. Viens vai divi spēlētāji bija no Dāņu čempionāta. Visi pārējie, tu redzi, spēlē. Jokrītā ir četri Dāņi. Un cik bija skatītāji? Spēlē, Ziemeļamerikā spēlē, Vācijā cik, spēlē, un visi tie ir izlasē. Tavā laikā, cik normāls. Bija skatītāji? Cik bija skatītāji, Dānie? Nu, kā mēram. Kurā pilsētā? Nu, nu protams, kā kurā. Pārstūk, nu, ņem futbols. Protams, futbols pāris... rokas bumba, tas ir speedways, tas ir cits sporta veids, kas prioritāri. Pāris tūkstoši, mums kaļu nav. Nu, kā, ja tev nāk pāris tūkstoši, tad kādam ir, kāds skatās televizorā, kādam ir interese nogādāt savu sponsoru ziņu šiem pār... A mums 400, 500. Protams, Kurvas mēs... Kurvas halle, Mogo halle... Mēs gribētu, lai tas čempionāts vienalga, kaut te tur būtu viens spēlētājs no divu nopti, bet līgas katru gadu spēlētu Latvijas izlasē, bet lai viņš būtu, lai būtu intriga, lai būtu tā cīņa. Vai ne? Bet no šiem Dinamo spēlētēm, teiksim, rītā nav Dinamo vairāk. No Latvijas čempionātā neviens nepaliks spēlēt. Laikam burtiski neviens. Nu, nepaliks vienkārši neviens. Nevis varbūt... Brauks uz Alpu līgu, tur LR ratā kaut kur uz Itāliju. No, arī klasēs. Pēc savainojuma uzspēlējis, divus būs sarunājis, vai tur pie Olimpa Kurbada patrenēties, nu, jā, kamēr nu, dabūt. Nu, pēdējā, kā saka, nu, atkal tāds rusisms jāsaka daspēlēt. Nu, jā, kas kaut ko, jā. Pabēja karjera, Žora Pujets spēlē, Aļiks Širokovs, kas jā, papildus jau trenē, un tas tā vēl papildus ienākums, nu, reku, es te tādu finišēju tajā hokejā. Labi, es arī tev pajautāšu kā trenerim. Dinamo 12 gadu tagad apritējuši, tu redzi, vidējais Latvijas hokejs, nu, tev tagad izlases būs jātrenē, ir vieglāk izlases nokomplektēt spēlētāji, kvalitīvu spēlētāju izlases atbilstoši spēlētāji skaits ir palielinājies par šiem 12 gadiem? Grūti teikt, es nebija izlasē, kad nu, tu biji pie spēlētāji bija, pie hokeja bija kad pirms 12 gadiem, kad Dinamo tika izveidots, bet es domāju, plus mīnus skaitlis mums jau nav kļūs vairāk, nu, plus mīnus tikpat arī ir. Nē, ir jautājums par to, vai tas sistēmiskais iegūms šo 12 gadu laikā kaut kāds bijis, vai tas tie visi līdzekļi ir akumulēti tomēr vienas komandas interesēs un varbūt, teiksim, vēl liekam HK Rīga klāt, teiksim, no, nu, tādas no, iekšējās sistēmas. Rupi runājot, bija uz 23 vietām 30, bet tagad pēc 12 gadiem ir 50 atbilstos līmeņi. Es varu pamainīt līmeņi, tev jautājumu, nu? Jo principā tas atbildēja. Nu, ka nav, īsti jā. Nevar pateikt. Īsti nevar pateikt. Nevar pateikt. Bet tavuprāt, un jūs arī atbildat, ja jūs vēlaties. Kas būtu noticis ar Latvijas izlasi šobrīd, ja nebūtu tas Rīgas Dinamo? Es domāju, ka viņi tāpat būtu rullējis, kā viņi rullē līdz tam 2008. Gadam. Spēlētāji sistu sev ceļu karjerā pa visām tām līgām, kur Artis nosauc, un kas būtu talentīgākie, strādīgākie, ambiciozākie arī izsistu ceļu, un iespējams, ka pat būtu ar stingrāku raksturu arī Latvijas izlases sakarā. Tas kā būtu, ja būtu, es tādu vienkārši tukšu runāšanu, teiksim, no mums vai fantazēšanu, nu, jūs sakat, būtu, cits saka, nebūtu, nu, fakti jau nekāda nav, nekāda, ne, bet ja tāpēc, to nevar pierādīt. Par 12 gadiem, nu, tad ir tas hokeja līmenis cēlēs, un viņš saka, ka nav. Spēcīgākā ir matemātika. 2008. Gadā, 88. Gadā dzimušajiem bija 20 gadi, nu, un mazāk. Nu, bet, protams, nu, pēc tam, tur jau tā aste vienalga, nu, mēs jau mazliet pie tam pieskārāmies, vai tie bija balderi un, protams, kāpēc veida? Nu, mana sajūta ir, ka mazinātos iemesls veist uz hokeja treneris. Būtu pārstājuši veist uz hokeja, nebūtu Rīgas Dinamo, tu saki.
Un teiksim, paaudze nav izaugusi, kas 12 gadu tikai Rīgas Dinamo, nav jau izaugusi vesela paaudze, kura varētu spēlēt Rīgas Dinamo. Teiksim, Dārziņš pirms tam spēlēja tur Rēdliks, kur spēlēja ārzemēs, tā ka tu viņu spēlēja mājās. Skaitlis jau tur to spēlētāju kvantums jau nevairojās. Nu, labi, tie, kas spēlē ārzemēs, tie, nezinu, Indrašs, Karsums, UTT, viņi atvēl vietas vismaz tajā Rīgas Dinamo spēlētājiem, kas dabūn savos to KHL gaisu. Pēc tādas loģikas būtu jābūt vairāk kvalitīviem spēlētājiem, kas var pretendēt Latvijas izlasi ne tikai pārstāvēt, bet Latvijas izlases rezultāts celt pasaules čempionātos, tad, kas nav noticis. Tad ir jāsalīdzina, kā, cik bija skaitliski reāli kandidāti, reāli. Jā, kā tu saki, vienmēr reāli tur bija, kad mēs spēlējām vēl pirms Dinamo, tur bija skaits tā patās, tie reālie kandidāti ir plus minus 30 cilvēki, kā jā, tu teici. Jā. Tad tagad jāpastāst, cik tad bija pirms Dinamo, un tad cik tad tagad reāli, cik ir tagad, tiksim, uz papīru salikt reālos, jā, plus minus, nē, nu viņi ir tikai redz vairāk pa 30 šobrīd. Tāpēc, ka es redzēju, viesus rādīja saraks, teiksim, kas sarakstā ir, kas vairāk. Ir, viņi ir krietni vairāk pa 30, jā. Ne, sarakstā, Dinamo, jā. Pēc būtības. Nu, pēc būtības, jā, un tur jau nav sarakstā, nav jau visi, kas māks lidot. Agrāk bija 30, kas reāli, jo pārējā, nu, tur varēja jau spaiecināt, tur vēl, bet skaidrs bija, ka tāpatās nespēlēs, bet šobrīd tie, kas sarakstā, tie ir pēc būtības, tie nav tā, kad vienkārši, nu, tur, sarakstam visu, ka mēs zinām, kurā līgā, kas tas tāds bija? Nu, jo Artis var palabot, jo tie ir Arta vārdi, es tikai neprecīzi pateicu. Lai kāds mums ir bezdibens starp MHL un KHL, tad jau tajā tie 20 tur pa to MHL nebraukātu un nespēlētu. Kas ir nākamie, lai kāds ir bezdibens, lai kā viņiem ir grūti, jo es dzirdēju no tevis. Un, nē, nu jā, kad starposums vēl vajadzētu. Bet viņš brūts tajā MHL, nu tad, sorry, nu tad viņi, kur tad? Nu tad viņi tepat tajā Latvijas čempionātā. Tie jau var uzaudzēt tos nākamos kandidātus, ne jau tikai Rīgas Dinamo. MHL ar uzaudzē. Bet ar kādu tavs sajūta, kāpēc tad tie pasaules čempionātos Latvijas rezultāti stagnē, nu nav tās izaugsmes? Šos pēdējos 12 gados. Pirmkārt, kā jūs, nu, tad jābūt daudz apstāk sakritīvē, lai visi labāk atbraukt. Visi labākie, kad atbrauc, un pie zināmas nosasījuma sakritības, jā, tur var ne tikai ceturtajā finālā, bet arī pārtikt. Un, tā kā, teiksim, mums bija spēcīgs sastāvs, nu, tad gandrīz tur atbrauca visi nosacīt, teiksim, Kopenhāgenā, te ceturtajā finālā tika, nu, tur, pretī Zviedri trāpies, vai ne, spēcīgāk. Kāds izkrīt ārā pagājušajā gadu, nu, tur mums izkrīt ārā divi centri uzreiz, viss mums tur viss problēmas. Džeriņš neatbrauc uzreiz, problēmas bija roka. Rodrigo dabūja traumu otrā spēlē, mēs palikām tur, kā saka, ļoti ierobežot ar centriem. Tur tāds augsts līmeņi palika viens tedzis. Mums tāds labs brīdis, mēs pie sastāviem esam tikuši, tur varbūt. Nu jā, tas izskanēja tādi skaļi spēlētāji, labākie. Varam pārēt varbūt pie mūsu nākamās tēmas. Šodien mēs visi esam sagatavojuši savu mājasdarbu, padomājuši kārtīgi pagājuši cauri Latvijas hokeja apcirkņiem un savu simbolisko sešinieku sastādījuši tādu Latvijas hokeja simbolisko izlasi. Ārtsargs, divi aizsargi, trīs uzbrucēji. Nu, es domāju, Artim dosim kā ekspertam to pēdējo vārdu, ja mēs tas savus amatieru versijas varam saukt. Es varu pirmais saukt? Raimund, protams. Bet es nedomāju, ka to sauc visu piecinieku. Pēdējo vārdu es man apsūdzēsiet. Pa pozīcijām, kopā, ejam, ne? Labi, ejam pa pozīcijām. Vārds. Vārtos, man ir Artūrs Irbe, kādam ir iebildumi? Nu, arī. Artūrs Irbe. Ir versijas. Grūti būtu. Kā cita, protams, nu, būtu grūti kā cita Artūra vietā. Labi, man pirmais aiz strīps palika Edgars Masaisks. Jūs padomājāt, kas jums būtu pirmais aiz strīps? Es nepadomāju. Arī nē, bet... Nedomāju. Pirmais aiz strīps. Tas arī, nu, kā mēs liksim, te skaidri redzu šeit iet līdz, tie ir emocionālais fakts. Jā, nav tie ir emocionālais faktors. Vienmēr uz izlēs, krīt un ceļās jā. Par izlēs, bet ko mēs sakam, patriotismu vai profesionālo katram līmeni, kurā mēs spēlējam? Ats man iedeva pauzi, Mihails Vasiljonaks. Jā, nu, Mišs noteikti arī jā. Viens no... A ne Vitalijs Samoilovs, olimpiskais čempions? Nu, viņš tur sēdē tribīnēs. Man Vasiljonaks. Teikšu, ka, nu, tur mēs varam, nu, patīk, nepatīk daudz, atvainojiet, Pēters Skudru, viņš NHL spēlē un pietiekoši aizbrauc no šejienes un tika līdz NHL. Ei, tiec, daudz mums ir tikuši. Arta, kurš tev otrais ir? Skudru vai Vasiljonaks? Tagad jūs jau tagad? Ingmār.
Nu, nē, mēs laikam virmo vārds. Ar jā, es domāju, ka nav, ko mēs aiziesim beigi tālu. Aizsardzība. Pa vienam vai uzreiz pāri? Nu, pa pozīcijām. Ozoliņš krastiņš. Ozoliņš krastiņš. Šeit mēs beigos varētu, mēs esam, cik esam skaidrs un grūti būt kāds ielikt Sandu un Kārļu vietā. Saukt pirmais strīps, kas man bija? Sauc. Rodrigo Laviņš. Mums jākomentē? Jā. Nu tev, mana rībā. mēs tik saskatāmies. Nu tev. Nu, ko tu man komentē, tas ir, nu, no tev, kas būtu. Ir subjektīvi. Jā, ir subjektīvi. Kas tev būtu? Nu, es par to nemaz nebiju domājis. Pirmie divi, kas aiz strīps. Nu, Rodžers varētu būt viens no... Nu, pieņems, lai rodas. Jā, Antonov ir... Nē. Nu, tas jau ir varoņdarbs, ka man ir hokejs. Tu jau prasti. Jā. Es jau ne pārāk veikli jūtos saucot hokejs simbolisko sešanieku. Tu man vēl prasi vēl, tur aiz strīpas vēl. Labi, Jān. Tā, uzbrucēji. Baldirs Žoltuks Daugaviņš, mans trīnieks. Baldirs Žoltuks paliek. Par trešo, te gan mēs varētu pasēdēt. Mēs tur tie četri, tur tāpat vai pieci, tāpat bija skaidrs, kurš nu skaidrs, ka Balder Žoltoks. Nu, to ir domāt. Man ir Juris Reps. 10 sezonas no 60, es nedomāju, ka mūsu auditorija daudz zinās, bet no 67. 68. Gada sezonas, 10 sezonas Maskavas Dinamo, tobrīd Sudraba medaļas, bronzas medaļas vairāk kārtīgi. Nu, otrā, trešo komandu PSR čempionātā. 69. 70. Gadā daži turnīri iz, tai skaitā iz Vestīja kausā, tur bija tādi turnīri. Un labākajā sezonā PSR čempionātā 21 ripa 36 spēlēs. Arī 18 vārti, 2x 15 vārti. Man Balderim un Žoltukam pievienojās Juris Reps. Ingmar, tev? Man nav izteikti kandidāti. Es varu vairāk tā nostaļģiski emocionāli pēc tā, kādu skrekliņā staigāju, kad man bija 11. Harāds Vasīļos? Nē, man bija Aleksandra Beļauska 9. Numurs uz skrekla un tīri pēc virtuozitātes laukumā. Saprotu, ka mēs liekam pretī daudz mīnus, bet nu, es saku, man nav tāda izteikta meistarības rādītāja šajā ziņā. Nē, nu, es varētu ierakstīt. Ar tev. Es skatos no tā, kur tomēr spēlēja. Protams, Juris Reps, tu jau minēji visu viņu statistiskos rādītājus, kas PSRS laikos toreiz bija. Tas čempionāts bija, protams, kas spēcīgs, neviens nekur nebrauc projām. Beļauskas, jā, Daugaviņš, protams, vienmēr brauc, un arī tev tas patriotiskais jūtās, ka iet cauri, un jā, viņam ģerbons ir aizmugra pa visu muguru. Es neesmu tetovēm atbalstītājs, man patīk cilvēki. Jā, Kaspars vienmēr brauc un spēlē labā līmenī, bet tepat laikā es teikšu, ka mēs jau visu vērtējam vairāk pēc tiem vārtiem piespēlēm, bet ja Čalis spēlēs 7. Sezonu NHL un šobrīd viņš ir nospēlējis 479 spēles NHL, tad neielikt Zemgu, Girgens vēl būtu arī jocīgi. Tad man trešais ir Zemgs. Es to vairs ir apsvēru. Bet tu pareizi uzķēri patriotiskā stīga, es to emocionāli arī vilku klāt šim sastāvam, un man Dārziņš arī palikais strīps kā mūsu rezultīvākais no šīs paaudzes A grupā, kas ir spēlējis. Viņam labāk statistika kā Daugaviņam, bet nu ir bijis visādi, tā kā... Es piekrītu... Bet labi, ka mums atšķirās šīs versijas visiem. Neprasiet no manis, lai es ar Arti strīdētos par hokeju. Lai tur Latvijā vispār sanāk trīs cilvēki, kas ar... Bet nu, tu zini, kas Juris Reps. Nu, viņš... Man treners ir bijis, ka treners viņš... krēdīs sita nuja pa pakaļ, baigi sāpīgi. Tad, kad tu man saki, vispār nav ko pateikt priekšā Zemgus statistikai spēlēm 7. Sezonām, par Balderu nav runa, uzspēlēja Juris Reps, varētu spēlēt, tavs treners varētu spēlēt NHL savu laiku. Kas to lezen, kā tad bija NHL, tad jau galvu griez nos, es nevien, kā tur tie filmi. Nu, viņš nebija tas. Viņš tur nebija mazais, jā. Nu, grūti teikt, nu, es nemāku teikt, nu, kā varētu vai nevarētu. Nu, gan jau, ka varētu no tā laika piesreiz čempionāts, domāju, ka daudz varētu arī. Taču čempionāts, kā saka, līga bija slēgta, neviens nekur nebrauc, un 30 gados tur bija veterāns, konkurents bija liels, cik bija tur 12 komandas čempionātā, tā kā tur tas noteikti bija spēcīgs čempionāts.
no tagad esošajiem, tu redzi, ka mēs, ja mēs te apsēdīsimies pie tā galda pēc 10 gadiem, kāds no šobrīd spēlējošajiem arī tur pāri, mēs zem, ko tu tagad pieminēji, bet tur ir vēl mums tobrīd čaļi. Varētu būt kāds to piecinieku papildina, tavuprāt? Pamaina. Pamaina, teiksim. Pēc 5 gadiem? Nu, pēc 10 mēs sēdēsim, kad būs tā karjeras viņiem kaut kur bišķiņ citur aizgājušas. Pēc pazīmēm. Talanta. Varbūt mēs nomainīsim vārtsargu? Jā. Vai Bļugeri jau... Kolumbus saspēlē, piemēram. Viens no tiem, kas... Nu, grūti, es novēlu visiem, lai viņiem izdodās. Un, lai izdodās, bet es domāju, ko tam ilgākam laiku nogrieznim vajadzētu paiet. Ar cik tas emocionālais ir svarīgs, kas man te, manā versijā gāja cauri, vērtējot spēlētājs, viņi kaut kādu lomu vēsturē, tu atajot varbūt no līmeņa, kurā viņa spēlēšana statistikas, kā tu to saskati? Man viņš laikam tomēr aizgāja, tu redzēji, aizgāja tā kā otrā plānā vairāk. Jā. Tas... Tu ar treneru skatījums skatījums. Jā. Nevis ar... Nē, nu nevar, nu ir loģiski, kad ātis no pasaka, es jau piekrītu. No loģiski. Nē, nu redzot, es tu varu, jā, nu runājies vienmēr pārtraucis. No nē, nē. Es nemāk klausīties. Labi, ka kāds izpilda to lomu bez manis tikai. Parasti jāns to dar, bet tā kā. Jā, es piekrītu. Par to emocionāli ir, nu, šeit mums arī pieraduši skaitīt tos punktus piespēles, ja mums arī aizsargu, teiksim, ir sevišķi neeksperti vērtē, kad, nu, labs aizsargs, tāpēc viņš iemet atdevu, teiksim, vai ne, bet pa zēmgu, nu jā, viņš tur spēlē NHL, ko viņš tur kaut kā 20 punktus, es zinu, ko viņš tur tā. Čekars, jā, nu, jā pas stūriem sirdēs, jā. Saprot, tur ir stipri tas darbs, Katram savu lomu atvēlēt, kā darīt, un kā es jau teicu, rādītājs, ka viņš 7. Sezonu pēc kārtas spēlē tur un nospēlējis, te pat šo sezonu būs 500 spēles, man atvēlēja nospēlēt tās 500. Un, cik būt, tur un tas ir tas, ka viņš 3? Ir tur, viņš ir 7. Sezonas var spēlēt, tas ir, es domāju, tas ir galvenais rādītājs, ja mums varbūt vesela čupa, kas jāizvēlās, protams, mēs salikt visu, vai ka mums viņi būtu tā kā Zviedriem vai tiem pašiem Krieviem, ka mēs skaitītu, kuram tur reku, vienam 700 golu, otram tur 500 golu, tad mēs tur pēc vārtiem tikai skaitītu, bet savā roda, kā saka meistars, un tas viņa rādītājs, jā, ka viņš tajā konkurencē, viņš 7 sezonas tur būs nospēršīs 7. Un ir trešais rezultīvākais Latvijas NHL vēsturē. Tā kā, nu, un viņam piekāp pie tā laika, un tur aizbrauc un uzreiz, teiksim, labi, ļoti tū stāvoši man vārds viņam Rodrigo. Mēs viņu pieredušam vārtus met piespēles, viņš aizbrauc turien arī, man pašam bija tā kā saka, nedaudz bišķi, jā, viņam, man pašiem jāpieņem tas un kaut kā jārestartējās, nelatviski runājot, jo, teiksim, kā es teicu, piespēles, vārtu, visu, nu tur vārdu viņam jāmet, jāmet uzreiz paties, mēs to parakstījām, kā potenciāli trešā startās maiņas spēlētē, respektīvi Girgensona lomu, viņam tagad viņš AHLs, viņš vairāk man nespēlē. Viņš spēlē mazākumā, kur viņš līdz šim nespēlē. Viņš pagājuši, kad nespēlē, Bobsiņ sāk izlasē mazākumā, viņš tam mazākumā nebija spēlējis. Vairākums, jā, tur vārti jāmet iekšā. Tā kā, nu, jā, reku, tāds viņam ir darbs šobrīd, kad nu, tas pats ir zemgumu, un, piemēram, tas ir jānovērtē, ka viņš tiek novērtēs, viņš tur spēlē, viņš tur ir, un, kā es to teicu, mums to NHL spēlētā nav, un viņš ir tas, pa kuru mēs pat nerunājam jau vairāk bez mazvē, tur, nu, ai, nu, viņš tur kaut kur tur savā Buffalo kaut kādā, tur playoffos viņi nespēlē. Tu pats iesāk par to tūstā, man pat prātā nebūtu tāds jautājums, bet nu, muļķīgi neuzvētā. Man taču bija kaut kā nu, kaut kā jums atceroties, ka ir vēl. Ir. No. Rodrigo, tu stāvošais varētu aizstieties tajā līgā? Es domāju, ka tur varētu daudz aizstieties. Es domāju, ka viņi varētu, tur var tajā līgā varētu aizstieties daudz, nu, vairāk nekā tur spēlē. Vienkārši laiks, vieta, un to pat Sandris Pirmiks, nu, man tur paveicās īstais vietas, brīdis, laiks, teiksim, nu, es nesaku, kad Rudolfs tur, teiksim, nav pelnījis jau kā, bet, nu, teiksim, viņam ir... ļoti labvēlīgi augsts, lai tur spēlēt. Tieši tajā pilsētā, nu, tajā komandā? Otav ir lejā. Tur, kur ir? Treneris tur ir jauns, teiksim, nav tur kaut kāds ar tituliem un ko. Viņi jau ir zaudējuši savas cerības tik. Tagad deadlines, ka bija maiņas, viņi trīs aizmainīja, vienu paņēma no Montreals, Rūda no apakšas skaits, ka viņš līdz sezonas spēlēm spēlē, līdz sezonas beigām spēlē NHL. Jā, šitas laiks viņam jāparāda, vai viņš atbilst to. Viņš ir atkal top 2 maiņu spēlētājs, vai viņš ir tik labs, ka viņš var top 6 spēlēt NHL nav, un viņam tagad iedos tas laiks, lai viņš atkal pierāda. Pagājušajā gadā bija tas pats, šogad tas pats, un pēc šī gada viņam būs jau 100 spēles, teiksim, NHL. Rodrigo jautājumā es nezinu, nu jā, tur atnāca Coinvilles, sastāvs tika mainīts, to, nu, ja būs tā iespēja, ko, nu, tur ir konkurence, tur ir liels, nesaka, Rudim no konkurence, bet, nu, tā salīdzina, teiksim, vai viņam būs iespēja, nu, savus punktus viņš māc
arī spēli, nespēlējot vairākumā par Rodrigo runājot jā. Par AHL. Jā, sezona sākums bija ļoti smags spēlēt vispār nedēļu, tur viņš spēlē vienu spēli divās nedēļās un arī tad kaut kur arī, ja tā velk tur neilgo viņa karjeru, viņam ir jaunās vietās, viņš nevisai labi sāk, ja tā pastās arī Zviedrijā līdzīgi, tā kā bija ir, nav ar to saistīts, noteikti, ka kaut kur ir sagatavošanās pirmo reizi bez komandas, it kā lai arī tur dirtam paldies pret, un viņš nedaudz ar mums tur pasladoja ar Dinamo, bet tāpatās gatavojās atsevišķi, it kā aizbrauc, cikos tur aizbrauc, kādā formā viņš to neviens nezin, bet tas sākums bija ļoti grūts, un Jā, un zvanījās Zviedri, visi sūta ratā to Ziemeļamerikāņu, zvanīja Orebru, gan galvenais treneris, gan Elmenģers, viņš visi brauc mājās, mēs tev gaidām visi, tobrīd Orebru arī pirmā vietā liekas, un pagi tur skrietekt uz Orebru, jo es atdomēju, man ir vienalga, kur viņš spēlē SHL vai AHL, galvenais, viņš spēlē šobrīd, viņš tur sēž, vai ne? Nu, un tad iespējams, ka viņi arī viņu pārbaudīja, cik ļoti viņš grib būt šeit, jā, jo tur bija tā, ka nu izsūtam tur ratā, labāk jābrauc uz Zviedriju, tur novembris viņš jau tur neko nav sācis spēlēt, vai ne? Tad tagad, nu, tagad kaut kā tur tā notika, viņš spēlē katru spēli, tur treneris, it kā saka, ir apmienāts visu to, nu, vai viņam būs iespēja tur tikt augšā un parādīt, ka viņš ir tās, kā viņam teica, mēs tev, nu, arī kā Telons teica, Floris General Manager, ka viņu parakstīja, lai viņš potenciāli kā 3.-4. Maiņas centru, tad, nu, tagad ir jāpelna un jāgad, vai tā iespēja būs, kamēr Florida cīnīsies par play-off, es domāju, ka īsti viņas tur nebūs tās iespējas, vai ne? Un ja tā, ja viņi sapratīs, ka viņi tur netiek, iespējams, jā, ka viņi iedod pastīties, nu, kaut kādu, vai nosīt kā bonusā. Ir tur vēl viens tāds, šobrīd ļoti labi spēlē, jau gadu jaunāks par Rodrigo. Krievhovi, tad Denis Gurjānavs, viņš Dallasā spēlē. Tagad pirmo pilno sezonu viņš spēlē. Viņš ir 4. Gadu Ziemeļamerikā, kāpēc pie viņa runāja? Tāpēc, ka viņš bija Taljatī pirmo gadu, kad es biju. Un tāpēc tās pirmā sezonas viņš aizbrauc. Nu, fakts, viņš ir pirmā raunda tur. Un viņam šobrīd ir 4. Sezona tur, un ka viņš sāk spēlēt. Un pirmā sezonas beigās viņam iedod pēdējo spēlu uzspēlēt augšā. Tad, nu, otrajā sezonā vēl nedaudz, vai ne? Bet, nu, Viņš ir pirmo mājas spēlētā, šobrīd šo sezonu viņš ir 18 vārds jau gūs, vai ne? Un, viņš ir pirmais rauns uz to arī, tur stipri skatās, tieksim. Nu, ko novēlēsim veiks par Rodrigo Abolam un esam nosaukuši... Visiem pāriem ar. Visiem pāriem ar. Mums simboliskā izlases no 6 spēlētājiem pa 5. Mēs esam viens prāts un viens tad iekavās tur jums skatītājiem noteikti un klausītājiem arī savas versijas. Jāparunā mums arī par koronavīrusu, kas skar visu cilvēku ikdienu. Mūs arī Arts Ābols aizkulisēs un mums nesveicinās, nespiež žodas. Tā nevar teikt, ka nesveicinās. Jums bija savs sveiciens. Sveicinās, roku nespiež. Roku nespiež, jā. Un pareizi dar, jo tas ir arī tas, ko iesaka sporta ārsti un vienkārši ārsti, kā preventīvi izvairīties no šīs sērgas. Nu, koronavīrus skar arī pasaules sportu, redzam, futbolā pat spēlē augstu līmeņu komandas pie tukšām tribīnēm un pēc tam... Nespēlē vispār vai šobrīd jau? Jo, nespēlē tā, vispār un arī pasaules čempionāts hokejā ir zem jautājuma zīmes lielas un zem mazākas, bet arī jautājuma zīmes ir olimpiskās spēles. Kungi. Ir Liverpools, tur ir divi veidi, ir Liverpools futbola komanda, kur Jirginam Klopam jautāja, Nu, man vispār ar tām izglītībā un ar medicīnas. Es varu neko nevaru pateikt. Es varu tikai uzskaitīt. Nu, man tuvākie artisti zin, nu, gatavojās ir do daba, lai sākās pirmā formula. Mums ir viens no nu, titulētākajiem pēdējo gadu sportistiem Paulam Jonasam. Viens posms ir atcelts. MotoGP brauc pirmo posmu bez lielās klases, jo divas mazās klases bija uz vietas Katarā. Taizimē atcelts, nu, tur... Lebrons James man bija ļoti simpātiski, kas ar šeit ir maz tā saprotami. Vismaz pateica, Lebrons James bez spēlētājiem es nespēlēšu. Bez skatītājiem es nespēlēšu. Nu, un šajā nedēļā NHL, NBA lūk ievies nelaišanu ģērbtuvēs. Un tur ierosināja, kad šitā nespiežam rokas un ieteica citādāk sveicināties. Es jau to varu pateikt. Nu, skaits sekoja līdz. Turu īkšķus un ceru, ka slimie izvesļosies. Nu, un, protams, ka, nu, lai visā pasaulē mazāk un Latvijā neatnāk. Arta, ar tavu lielo pieredzi profesionālajā sportā, gan kā spēlētājiem, gan kā trenerim, šī ir jauna situācija, vai ne? Ar ko tu neesi saskārās? Tā ir visai pasaulē jauna situācija. Nu, ir bijis tur vīrus 2000. Sākumā tas SARS, bet... Nu, tur Hongkongu, Ķīna, tajā reģionā.
Bet ko tas vispār nozīmē šobrīd gatavoties? Nu, tu it kā ir jāgatavojas pasaules čempionātam, kurā tu īsti nezini. Ne, šobrīd visi rīt tā, kā tas tam būtu jārit, vai ne? Un 30. martā sāk gatavoties, bet un tas ir viss, ko šobrīd var pateikt, vai ne? Un vai būs vai nebūs, nu, tur man nav jāgrunāt, tas ir emocionāli no sevis. Loģiski, es ceru, ka būs, bet nu, labi, tas viss apkārt neizskatās, protams. Nu, mēs zinām Šveici kā valsti, mēs zinām šveiciešus, un es nedomāju, ka viņiem viena pasaules čempionāta notikšana būs tik emocionāli nozīmīga, kā mums šeit Latvijā sēžot, un par to runājot, es domāju, ka viņiem tas būs vispār jautājums neapspriešanai, vienkārši, ja mediķi pasaka, ka nevajag, tad nebūs un viss. Ar tie nekļūdus, tur jau ir uz Itālijas pusi, jau bez skatītājiem notiek Šveicis čempionāts. Jā, bez skatītājiem spēlē. Nu jau Šveicē, tad jau bez skatītājiem, nu tur ir tā... Tā attīstība ir tāda, ka, kā lai to pasaka, netik ļoti ticam šobrīd izskatās. Nu, it kā bezjēdzīgi mums tas spries, mums ne faktu, ne informācijas. Ne, nu, nevienam viņi nav nevis, es zinu, kā tas attīstīsies, izplatīsies. Galvenais, lai tā izplatība samazinātos un to bojās gaišo skaits kaut kā, teiksim, tā, nu, tur neaugtu, neiet augumā. Un tad, ja tu redzēs, ka viņi kaut kā tiek iegrožot, ierobežot, tad tur kaut ko varēs secināt. Šobrīd mēs kā redzam, ka visi iet diemžēl plašumā. Nu, un kā būs, nu, man liekas, kā sporta, būs, neviens var nezin. Profesionālā sporta kontekstā šī situācija atgādina to, cik sporta industrija gal galā uz ko viņi balstās uz skatītājiem, un cik sports var būt bezjēdzīgs bez skatītājiem, kas balso ar saviem aciņiem par šo visu, un tas būs tāds atskaites punkts, nu, pat ne atskaites punkts, bet lieta, ko paturēt aiz auss. Jā, šeit mēs atgriežamies uz raidījumu sākumu par skaitu, cik kur kas iet, ka jūs teicāt, ka Dinamo ir slikti. Es jau arī pluss nosaucu. Jā, arī pa pusē. Bet Dinamo varētu spēlēt arī pie tukšām tribīnēm, tas viņu finansējumu nemainītu. Nu, teiksim, Amerikā šiem visiem klubiem un līgām un tādu vispār profesionālā sportam, kas balstās komerciāliem pamatiem. Tad Latvijas sportā vispār var spēlēt pie tukšām. Nevienai komandai tas nemainīs viņu maciņu. Diemžēl, jā. Dinamo vēl tur būs, jā. Vienīgais uz kopējām tēriņiem tas nebūs daudz. Jā, bet nu redzēt, Amerikā ir tā kultūra, tomēr, nu, tur īpaši neapspriež spēlēšanu pie tukšām tribīnēm, tur ir vai nu spēlēt, vai nespēlēt, vai nespēlēt pie pilnām, tāpat Indian Wells tenis tikko, kas atcēlās, nu tas ir diezgan grandiozs notikums, viņi vienkārši bija īpaši bez ceremonijas. Tā ir 400 450, pat to turnīru iziet skatītāji. Jā, tā kā, nu... Protams, neviens jau negrib laikam ieteikt tagad, ka visiem maskās jātaigā, jo to maska ražotāja būs stāvs bagāti kļūt, jo jau saka, ka tā infekcija, teiksim, ja veselais uzliek masku, tā viņi nepasargās, bet slimais uzliekot masku, pasargās citus, tad nu, vienkārši visiem maskās jāuzliek. Nu. Varbūt tajās lidmašīnās arī, kas uz Latviju lido. Nu, tur visi, lai ir kā airbotikam jāievieš, jau draugam, kā es teicu, kurš pilsni iesaka airbotikam, ka nu, viņiem visi maskas jāliek, lai nu, viens nedomā salonā nāk bez maskas. Nu, ja tas kā mediķi saka, ka ja tu esi kā saka, slims, un tu tādējādi pasargās cits, ja tev būs maska, nu, cik tur tā darba? Nu, mums atliek tikai paust cerību, ka šī sērga nekļūs vēl plašāk un vēl postošāk, un ka gaidīties sporta pasākumu notiks. Un kā jau katrs bufets epizodes beigās, mēs izšaujam 5 patronus, un es laikam šaušu šoreiz pirmais par tenisu. Latvija Deivis kausā uzvar Ēģipti, Ernests Gulbis ar asarām acīs stāsta, cik viņam pozitīvi bijuši šī pieredze un kāds viņam bijis prieks spēlēt savu skatītāju priekšā. Izlases kapteins Denisis Paulovs atkal norāda, cik jauki, ka Ernests bija labs palīgs jaunajai paaudzei, konkrēta Kārlo Ozoliņa, mūsu jauna uzlicošo tenisa zvaigzni, viņa arī aizvadīja ļoti labu dubultspēli. Nu tāds darvas piliens visā šajā medus mucā Mārtiņš Poģus, pēc Ernesta Gulbi vārdiem dezertē no Latvijas izlases, tā arī neizgājas laukumā. Kāds jums palika pēcgarši par tenisu? Kā es raksturoju? Neitrāli. Ne, uzvar ir uzvar, Latvijas. Kāds, nu, tu jau tā neitrāli izteicies, man nesanāk neitrāli. Nu, ja kāds dezertē kaut kas tur bija, nu kāpēc Poģus pēc pieks? Pēc kuriem jau... vārdiem, es nesaprotu īsti, kur viņiem tas sāls, kas viņiem nepatīk. Tāpēc, viņš gribēja būt teica, laukumā. Viņš gribēja būt pirmajā dienā laukumā, jā. Kapteins izvēlējās citu, kā mēdz teikt, šādās situācijās viss, kas notiek uz labi. Es domāju, ka debitē jauns perspektīvas Džeks situācijā, kurā viņam īstenībā bija jādebitē. Mazliet zināms piedienu apstākļos, spēlēja vairāk nekā būtu spēlējis citkārt, nospēlēja ļoti labi un mēs ejam uz priekšu ar vēl vienu uzvārdu, kas nākamajos gados, acīm redzot, daudz bez jautājumiem spēlēja šādā nu, komandā. Jā, katrā ziņā ēna pār Latvijas tenis izlases mikroklimatu palika, bet Latvijas tenis izlase iekļuvas pasaules otrajā grupā, tas ir starp 48 labākajām izlasēm. Kurš šaus nākamais? Es ar šautu. Šauj.
par tiem spēļu skaitiem mēs nerunājam. Mani patroni aiziet Maskavas Dinamo un Miki Indraši, lai cik viņš spēlētu, un Spartak cīņai pirmajā KHL garim kaut skatā. Mani patroni. Labi, es atpakaļ pār okeānam. Prieks par to, ka ir... Bažījāmies par to, kā būs Elvim ar to traumu un visu, kā tas izvērtīsies. Īpaši viņam šajā situācijā prieks, ka viņš ir atgriezies. No, iestājas atpakaļ vārtos, iestājas veiksmīgi atgriežot komandu atkal uz uzvaru taks, kas viņam šobrīd ļoti svarīgi cīnoties par playoffu. Un turpat Amerikā pavisam netālu Latvijas mērogiem. Bet Teksasā ir vēl viens latviešu džeks, kurš ar bumbu labi darbojās. Nedēļas labākais spēlētājs arī nav īpaši mums daudz gadījumu, kad NBA mums ir nedēļas labākais spēlētājs. Kristupam otrā reize, jā, pirmā bija Ņujorkā, tagad šeit. Tas nozīmē, ka latviešu var, tas ir labi. Nu es ar savu nākamo, es palikšu pie Ziemeļamerikas un šoreiz ne pa latviešiem. Bet Stefs Karijs atgriežas laukumā Golden State Warriors rindās, un šī komanda, kas ir iepriekšējos gadus bijis kārtīgi dinastija un trīs reizes četrās sezonās izcīnījuši čempionu titulu šogad pēdējā vietā līgā, bet ir cerība, tur Klejs Tomsons arī jau sildās ar komandu un trenējās, ka nākam sezonu šī komanda atkal varētu būt titulu pretendenta, kāpēc tas ir būtiski. NBA ir līga, tomēr, kurai Latvijas sporta fani no visām Ziemeļamerikas līgām seko līdzi visvairāk, un tāpat jau mūsu popkultūrā sāk lēnām iegulsnēties, tā kā es par to, ka vēl lielāka konkurence un vēl vairāk intereses un katriem savu favorīti. Piektā patrona tātad no manis. Svētdien jāsāk rūkt motoriem. Austrālijā ir jāsākas pirmās formulas čempionātam. Nu, lai sāks, sāksim ar to, lai sāks, un tad jau tur vispārējais un dzinēji un piloti un rekordi varbūt vairāk pārsniegt šajā sezonā. Sākās, jāsāks F1 čempionātam. Tev prognoze Jāna ātri sāksies? Nu, es tikko nezinu, ko dakteri pateikt. Es tev prasu, Nav nopiet, nu kā, nav videi, nu tur ir viens dakteris. Es tev varu pateikt, Itālijā nedēļas sākumā sēdēja kopā Itālijas olimpiskā komitija ar visu sporta, nu lielākajām sporta federācijām. Tad domā, ko darīt, sērijas A vadībai pārmeta, ka viņi nepietiekam vēl reaģēja. Šobrīd vēl nu, bija tikko, tur pa stundām mainīsies. Tur ļoti liela varbūtība, ka sāk bez Ferrari un Alfa Romeo. Nu, aizbrauks un uzvarēs. Nu, es nevaru pateikt, ko tie dakteri izlēms un ministri. Un... Jā, tā zilēšana pirms nedēļas, man teiks, vēl bija, kad tiek tagad, nu, ko darīs ar to pasaules čempionātu hokejā. Būs, nebūs, un tur, nu, jā, ir zem jautājumu, uzreiz nākamā ziņa. Futbols, neko nezinām, 12. Maijā, 12. jūnijā, pirmā spēle Romā. Diez vai šobrīd tas jautājums būs tā ir, vai ne? Nu, lūk. Zinām tikai to, ka neko nezinām. Tāds ir mūsu secinājums pēc bufetes piektās epizodes. Paldies visiem, kas skatījās, klausījās un būsim jau atkal pie saviem skatītājiem un klausītājiem jau ar nākamu epizodu pēc pāris nedēļām. Visu labu! Valkājiet maskas! Uz redzēšanos!